Mums jums arī ir īpaša dāvana no mūsu atbalstītājiem. Un tas ir no Paspēks neizmirs. Gravējuma dizains. No gravējuma dizaina, kas ir izgatavojis ar īpašu pasaules zīmīti šo Latvijas karti jums, jo jūs arī esat vieni no tiem Latvijā, kas manuprāt, ir tāds simbols. Ģimeniskuma simbols, saticības simbols un tāds spēcīgs simbols, kas iedvesmo daudz ģimenes. Paldies! Thank you.
dienas garumā mēs esam uzzinājuši, kas tik tur nenotiek. Brīnišķīgi pasākumi, brīnišķīgi notikumi un to, kā darbojās šodien arī folkloras kopas, ar kādu pieeju vai iedvesmu. Un tāpatās arī top latviskā dieva sēta. Iespējams, ka jūs daudz par to jau zinat, bet varbūt, ka jums tas būs arī jaunums. Taču šeit mums ir šodien iespēja tikties ar šīs idejas autoru. Dagni, es aicinu tevi. Satraukums ļoti liels. Satraukums divi apstākļi dēļ. Pirmais apstākls ir tas, ka nav iznācis iepriekš uz paaugstinājumu zāles priekšā, daudz ļauti priekšā uzstāties. Un otrs varbūt arī, ka es neko daudz nemāk pateikt. Jo es pats šai bioturībā un latviskās dzīves ziņas ceļām pievērzos vien divus gadus iepriekš. Divu gadu pagājuši. Un iepriekš varbūt latviskā dzīves ziņa man saistījās gan dzīvojot informatīvā telpā, gan sabiedrībā dažādu folkloru kopu darbošanos un tam līdzīgi. Tātad mana nonākšana līdz latviskajam dzīves ziņas ceļām un bioturībai varbūt drusku atšķirība. Un viss varbūt sākās jau tas ceļš nonākot līdz šai apziņai, kura divus gadus atpakaļ, 25 gadus atpakaļ, kad atjaunoties latviskam valstiskumam, atgriežot īpašniekiem īpašums. Arī es sāku nodarboties ar lauksaimniecību un 93. Gadā nonācu līdz maizes cepšanai. Un tā, gadu strādājot, sākumā vadājot pa mazajiem veikaliņiem, ar mazumiņu mēs bijām tikai divi darbinieki, tagad esam nonākuši līdz 300 un izveidojuši esam vairāk struktūru vienības Latvijā. Bet es stāstu vairāk par to, kā nonāca līdz šī tilturībai, ir tāds, ka strādājot ar gadiem, izveidojās šī darbība, šī uzņēmējdarbība jau kā dzīvesveids, kur man jau tāda ir arī joprojām. Un tā man būs drošam līdz tam brīdim, kamēr es uz šai saulē. Un strādājot, tiek atdot ļoti daudz enerģijas, ļoti daudz tiek pazaudēta veselība, nervus sistēmā, jā, kas ir tā reizēm liekas, ko tie uzņēmēji, bet ir zināts, ka tā uzņēmējdarbība ļoti smaga, grūta, ja gribas otrātīgi strādāt un kaut ko veidot. Un tādēļ es sapratu, ka pienāca brīdis, ka man jāmeklē kaut kas dvēselē, un es sāku sev meklēt. Un pat sākumā es drusīgi mēģināju sev atrast kristietībā, bet tad es nezinu, kā atkal tādu likumsakarību, bet ļaužu vidū runājot, es izdzirdēju šo vārdu dievturību. Un es vienkārši paņēmu un apskatījos internetā, Google, meklētājā, dievturība, vārds dievturība, un atvērās šīs mājaslapas, kuras palasīju, kur ļoti vienkāršā veidā bija apzīts, ka šī latviska dzīves ziņa ar dievturību ir. Un es sapratu, jā, es šis latviets, un tas ir tas sēž, kas man ir ejams, un es viņu iešu. Un līdz šī projektam tā nonākšana atkal bija arī saistīta. Kad es aizdomājos par to, kad es no 90. Gadu sākumu darbojos, un Dieviņš man bija devis to iespēju darboties, ražot to produkciju, cept to maizīt, bet bija cilvēki, kuri taču viņi iegādājas, atstāja savus līdzekļus, un tā mēs to varējām attīstīt, izveidot šīs 6 struktūrības Latvijā un vien jau Igaunijā. Un kad ir pienācis tas laiks, arī kaut ko mēģināt dot pretī. Un vienlaicīgi nonākot arī šī apziņā, arī šī dievturībai, es sapratu, jā, šī latviskā vērtība ir tā, kur būtu patīkama virzīt, un šī būtu tā lieta, ko es gribētu veidot. Un tagad būs jau divi gadi, kopš sākam, divi gadi nesākam, mēs sākām izzināt šīs lietas. 2014. Gada pavasarī sākām pie projektēšanas, protams, es pats neko nezināju,
es tikai palasīju, cik no es varēju tādā īsā periodā izzināt. Es sameklēju arī divu tursu, es sameklēju Latviešu divus sadraudzes dižvadoni, valdi cēlu. Viņi atbrauc pie manas, viņi nosprauc tos. To redzēju, kā tā būtu šie sētēji aizskatās, jo man pašam vēl tagad ir bailes kaut ko nepareizi izdarīt. Un tādēļ es arī ļoti daudz konsultējos ar cilvēkiem, kuri šajā lietā zina daudz. Un mērķis ir nākošā gada pavasarī nobeigt tā, ka ar glānis, kā teikt, lai būtu. Jā. Tas tāds mans stāsts. Varbūt ir uzskatīt savādāks kā citiem. Lūdzu kādi jautājumi. Tā ir Daugavas saliņa, jā, neliela saliņa. Kurā vietā? Tā ir Rīgas Daugavas lielceļš. Kādreiz bija 117 km, tagad braucu dodoties pa Maskavas šosei, pa Maskavas lielceļa, iespējams, kas drusim to. Tā viņš ir 117 km, pirms Pļaviņā, paša ceļa malā. Šī saliņa varbūt izveidojoties, varbūt, viņa ir izveidojusies, veidojot Pļaviņu Hiesaides krauklē. Šeit iepriekš ir bijusi Dolomīta karjera. Un paceļot šo ūdens līmeni, tā aizkrauklē, ja, veidojas visi, un visi tur ir kopā. Tā īstā Daugava ir tur pa vidus ielē. Tā jā, mēs skatāmies, tur labā pusē tālumā redz Oliņu kalnu, un kreisā pusē bija Sēlīs pilsētas. Ja, tā Daugava ir pa vidus. Kāds šīs rēks mērķis uzdevums? Šis mērķis ir popularizēt šo latvisko zivzīm, divturīm, piesaistīt arī cilvēks. Populārs ir tāda cilvēka vidū, varbūt, kuri nav tik daudz saistīti arī ar plašāku lūku, kas, tiem, kas varbūt nav tikai saistīti ar folklošu kopam, bet arī cilvēki ir gan jaunatnē, gan varbūt arī jau citu gadgājumu cilvēku, kas arī no malas. Tātad šī projekta mērķis ir būt atvērtam, būt pieejam visiem interesentiem, kuri vēlas popularizēt šo divturību un latvisko dzīvesīju sevi. Kas tajā mājā notiks? Tātad šī forma ir Rīja, viņa ir veidot Rīja, pateicoties arī valdi ieteikumam un redzējumam. Šī Rīja ēks vidū būs centrā, būs uguns teiksim, tā, trauks ar, uz granīta. To, kas granīta akmens virsmas, kur varēs dažādas rituālas arī izmest. Saistībā sākot ar krustapām un visiem dievu daudzinājumiem un citiem līdzīgām. Gadskārt arī darbībā. Jā. Tur jau tā lieta, ka vienlaikus ir uztaisīt ēku, uztaisīt to vietu, iespējams nopļaut vasarā zālīti un pa gabalu skatīties, jo no krasta ļoti labi visu to redz. Un vakarā arī viss būs izgaismots, jā. Bet otra lieta ir šo dzīvību ieviest. Un tas mums visam ir priekšā, lai tieši tā, lai šo informāciju varētu iegūt. Kurš interesants? Un lai viņi varbūt tik pasniegt tā vienkārši, lai viņi būtu uztverami jebkuram cilvēkam, varbūt arī tiem cilvēkiem, kur nav tik daudz iedzinājušies šajās lietās vai vērtībās.